Šodien, 4. aprīlī, mēs, 7. klases skolēni, sapulcējāmies, lai godinātu Māri Zālīti 65. Gadu jubilējā. Maroda, tu esi mirguļoša upe, kurā kāna un cilvēta gremdējas sevi. Žēlojot mirkli un mūžību neizprotot valodu, tas asits un miesa manām neznokurienas pūstošām domām. Es mīlu tevi un katru, kas pieskars manām domām, manai dzirdēt caur tevi. Mamma saka, ak tu viens, vai svainīgs, ka es viens. Vairāk nekā ūdens krāsas, mazu māsu gribu es. Vairāk nekā kožnes, gribētu es mazu brāli. Mamma saka, ak tu viens, vai svainīgs, ka es viens. Mēs nākam iz zaļas zāles, mēs nākam iz tumšas nakts, kur baliņš guļ ceļa mala, nokals un neapraks. Mēs nākam iz mēnes dārzim, iz vaigžņu un saules spēlim, iz akmeņu klusēšanas, iz putna lokanam mēlim. Mēs nākam iz ābeles baltuma, iz mūžības migliem blīvim, un atnākam tieši tai brīdi, kad jāsakas mūsu dzīvi. Mēs nākam iz rīvi dumim, iz zobinu sarkanas rūsas. Neraudi, bārini, neraudi, dziesma ir māte mūsu. Neraudi, brālīti, neraudi, mums dziesma par dzimteni kļūs. Kad tev zeme izdalīte, dziesma mums tev zeme būs. Es nevēlos rakstīt smiltīs, un uz papīra arī nē. Es rakstu uz smilšu papīra, tīk jums vai nē. Kas lasīs, tam grauzīs acis. Kas pieskarsies mēlīns un viens, tam sūrstēs kā vasaras naktīs, aiz apkūtas aizbiris siens. Tas nobērsīs pirkstu kauliņus, kā ciršu kodolus baltus. Jo smilšu papīrs, tie ir akmeņi malti. Es rakstu uz smilšu papīra, ka tas tumsā vizuļo maigi. Kā dzējā sabarstie sapņi, kā vīrieši mīļotais vaigs. Nevaru atcerēties, kas tas ir, kas tumsā laistās. Atceros tikai vienu, tas ar tevi ļoti saistās. Vai tas pie mums un zuda, kas ar tagad tumsā laistās? Aizvien siltāk, aizvien spožāk, tas ar tevi ļoti saistās. Viss lietas, kas skaistas, man ar tevi ļoti saistās. Es jādomā tikai par sauli, tā kā mēnesils bija tikai miroņa kalvi. Tikai saprātu zaudējis vaigs, tikai ķēmis kārtne vālā. Es tikai par sauli domāju, skatoties mēnesi bālā. Ja kādā pilnmēnes naktī jūs iztraucies kliedzienas palks, tur mana doma par sauli noiris kā zekēja valks. Aprīlī mēs 7. Klases skolēni sapulcējām. Jāna, jūs esmu? Mamma! Saka! Pulcējāmies, lai godinātu Māri Zālītes. Māma aizmirs! Oj, tāda māma! Zuden, kas ir tagad tumsās laistās. Aizvien siltāk, aizvien spožāk. Tik jums vai nē? Kas ir... Sā laistās. Aizvien siltāk. Davai. Nē! Es nevēlos rakstīt smiltīs. Ej, prom! Es nevēlos rakstīt smiltīs. Un uz papīra arī nē. Elna, ej, tu mums tūkā, mēs. Davai, tu tā gudīt. Sāc. Davai. Es nezinu. Valoda, tu esi mirguļoša. Mamma saka. Mamma saka, ak tu viens. Kas? Iz vaigžņu un saules spēlēm, iz akmeņu. Tevi. Nazvi na Jonas.